Es sēdēju parkā uz vientuļa sola un kaut ko gaidīju. Visādas domas tad prātā man nāca, par dzīvi sapņoju. Kā būtu, ja pēkšņi uz sola man blakus Madonna apsēstos un vienkārši bēdīgā balsī man teiktu, kā iet? Sirds man krūtīs, paliec gaisā, vai to sacījāt jūs man? Notikumi ātri raisās, viņa maigi pieglaužās. Es Madonnai skūpstu sniedzu, un tad pēkšņi attopos es. Cieši, cieši, kokam apķēries. Cieši, cieši, kokam apķēries. Es apsēdos atkal uz vientuļā sola, par sevi bija man kauns. Ja mīlas mokās, es skauju pat koku, vai tas nav kaut kas ļauns? Te pēkšņi it burvīga dāma uz sola man blakus apsēžas. Un bēdīgā balsī man saka, cik grūti tai iet. Sirds man krūtīs, paliec gaisā, vai es drīkstu palīdzēt? Notikumi ātri raisās, ziemā laulājāmies mēs. Tagad bieži parkā sēžam un Madonnu klausāmies mēs. Tikai tas skops ir nozāģēts. Tikai tas skops ir nozāģēts. Tikai žēl, bet tas koks ir nozāģēts. Bija koks un nav vairs tā koka, jo tas koks ir nozāģēts.